Skatieties spogulī. Mēģiniet ieraudzīt jebkādas izmaiņas krāsā, tekstūrā vai formā. Tā, koši un priecīgi, tiek dots starts mobilā mamogrāfa busiņam, kas nu ieguvis rozā krāsojumu. Atsaucība krūts skrīningam Latvijā ir viena no zemākajām Eiropas Savienībā. Šajā busiņā gaidītas sievietes jau no 40 gadu vecuma, bet tad gan nepieciešams ārsta norīkojums. No 50 gadiem valsts izmeklējuma apmaksā, un tas e-Latvijā pieejams elektroniski. Reģionos tomēr būs tā, ka, nu, ka lai saņemtu to izmeklējumu, būs nepieciešams tomēr ģimenes ārsts vai speciālists ginekologu nosūtījums. Jo tas tomēr ir tā kā, nu, izmeklējums ar starojumu nelielu, tāpēc tā gluži no ielas citās pilsētās nevarēs nākt. Bet mēdī būs informēt un ģimenes ārsts būs informēt. Tā statistika ir diezgan traka, es teiktu. Vienai no 8 sievietēm dzīves laikā būs krūtsvēzis. Bet labā ziņa ir tā, ka noķerot 0. pirmajā vai 2. stadijā ir ļoti liels izredz izveseļoties. Savukārt mūsu valstī pārāk vēl 3. un 4. stadijā noķer krūtsvēzi. Kāpēc? Sievietes baidās iet pie ārstiem. Mums joprojām ir tāda kultūra ar bailēm. Kā var neatbalstīt? Tas var notikt ar jebkuru. Un, manuprāt, es esmu tik bieži taču saistīta ar Dod 5 bijusi. Un arī tas notiks šogad. Es ļoti ceru, ka šī nebūs neviena no kārtējām Dod 5 tēmām. Tieši tāpēc dāmas pārbaudāmies. Pagaidām, kamēr tas ir mūsu rokās un mēs to varam mainīt. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Pa mamogrāfiju, no apmēram jau mēs tur ap tiem 40% tajā līmenī esam, bet nu, pilnīgi noteikti daudz, valsts ir ļoti daudz ko darījusi ārstēšanā, gan medikamentu ziņā, gan arī krūts rekonstrukciju ziņā, bet nu, daudz, kas mums vēl ir darāms, jā. Ļoti daudz sievietes jau pat nezinu, ka pēc 50 gadiem vienkārši sistēmā šis aicinājums ir. Pietiek vienkārši aiziet un teikt, ka grib pārbaudīties. Nu, arī tā ir skaitā, un tāpēc labi, ka tās šodienas pasākums ir, kas vēlreiz to atgādina. Ilga un Felicija satikušās nejauši, jo nolēmušas šodien pārbaudīties. Vienkārši satikamies. Abas atnācāt uz mamogrāfu. Un... Jā, uz mamogrāfu iznācām. Bet daudzām sievietēm ir bail, nu, ka tā procedūra nav patīkama. Kā jūs teiktu, cik traki tas ir? Dažreiz tā stingri piespiež sāp. Tad sāp, ka piespiež to krūti. Bet nav tik traki? Nē, nav ko baidīties. Sekot līdz mobilā mamogrāfa maršrutam, lai zinātu dienu, kad tas piestāj jūsu pilsētā, iespējams Pupkultūras Instagram kontā un mājaslapā Mamogrāfija LV. Aija Kīnci, Varša Pitskis, Latvijas televīzija.